apstiprināts? Jā. Paldies. Komunālās pārvaldes budžetas grozījuma lūdzu, Andri. Jā, vairāk punktu man te ir. Pirmais ir, bija vandālisma akts konstatēts 8. oktobrī, un tur ir būtiski bija mazbāniši tas apkalpes ceļā. Trijās vietās ar gaismekļi sasīst, bija tur arī policija saistīta, bet tur tos vandāļi gan nenoķēra. Tad, protams, jāatjauna tas lampas viss ir. Tagad pašlaik mēs apdrošinājuši esam šo objektu arī. Pirms tam nebija? Pirms tam nebija. Parasti gaismekļi es nedomāju, ka tā var izdemolēt tur. Viss pēc kārtas bija tā, ka mēs saremontēju veselu kalu, tur kā 30 kaut ko bija arī izdarīts. Tas jau ir izdarīts, Anka? Jā, jā. Tur gaismā jādēļ. Kolēģi atbalstām, jā? Jā, jā. Jā. Tālāk, tas ir tikai ar kodiem, vai? Tas ir tie projekti ietveros, tas tā nav izdalīt un tas mašīnas nopirkt. Tas ar kodiem bija vītā? Jāsaliks ar kodiem, jā. Paldies, tālāk. Jā. Arī nākšais ir ar kodiem. Tas ir pa iekšu par tā finansējumu. Papildus nav vajadzīgs. Nē, papildus nav vajadzīgs, jā. Tas par, tu saki, ka kaut kas, jā. Jā. Un trešā lieta ir, pazīmēt, Volkswagen to Golf tagad norakstam, tam mums ietaupījums ir 1200 eiro, bet mums tas jāiepārdzīvot jauno mašīnu apdrošinašā. Nav papildus izdevumi tie, jā. Tā kā apdrošināt vēl jaunās mašīnas. Atbalstām? Jā, atbalstām. Paldies. Skatiem. Sociālās dienas grozījumā. Atļaut veikt grozījumu sociālā dienesta budžetā. Pirmais punkts ir pa kodiem, ja grozījumu? Pirmais ir, bez nemainot būtību tikai starp kodiem. Kas par? Jā, gan pirmais, gan otrais punkts ir nemainās mērķis pa kodiem. Jā, pirmais tas par. Jā, es arī. Tā, bet trešo. Tātad mēs esam tur konstatējuši, ka sociālā dienesta darba telpās ir nepieciešams veikt logu regulēšanu, jo lai nepūst vēļš iekšā un nevēģināt lietu telpas, un ir iztaisīta tāme, 113 eiro maksā šīs regulēšanas un pieremontēšanas darbs. Kurš to veiks? Cirknes mums vismaz veica apsekošanu. Jā, kas vēl? No kā? Nu, vairāk būs tie līdzekļi pieprasījumi. Jā, kāds resurs visiem tie? Un tā, kur man tā kozina, kur bija šis resurs? Ekonomija, nu, tātad bija salgā remontdarbs apvērt. Ceļu ventīgu iekot, iemācījot apkurs sistēmas remonts, un tur ir ekonomija 3600 eiro, tad arī kopējā šī summa iekļaujās, jā? Jā, jā. Protams. Labi, pa logiem tikai tam, jā? Tālāk ir, pēc fakta, ir nepieciešams papildus 85 eiro pabalstu pozīcijā, kas tik tiks maksāts bērniem un bērniem. Pēc fakta, jā, bērniem un bērniem. Tātad ir Eiropas projekts integrētās apkalpes sistēmu ieviešana Ventspils pilsētā, un šeit arī ir no biroja precēm pārcelt uz pastu pakalpojumu. Kodiem grozījumi piekritām? Jā. Skolēm nodarbinātībā? Tā, skolēm vasaras nodarbinātībā mums bija pasākuma koordinātors, un atbilstoši darba likumam izmaksa 47 eiro. 47 eiro. Senior aprūpināms. Selga. Tā, tagad sauslēt. Selga, un ir nepieciešams papildus līdzekļu higienas preču iegādē, jo ir pieaudz to pārcienu skaits, kuram ir nepieciešami šie līdzekļi. Un tiek izmantots no maksas pakalpojumiem tādā 90% pensijas, kas tiek ieskaitīts pensijā. Jautājumi? Oli? Kas to būtu? Nu, mēs izskatījām, mēs ir tas īpatsvars šo personu skaits, ka mums šādi līdzekļi ir nepieciešami, ir stipri pieaudzis, ja kopējais klienta skaits ir tāds pats, tad šo personu skaits ir
pieaugs 20%, tāpēc arī šī situācija ir. Tas maksas pagalpojumi viņiem arī pieaugs? Nu jā, no ieņēmumiem tas ir no maksas pagalpojumi ieņēmumiem. Divi? Mēs atbalstam. Kolēģi atbalstam, jā? Paldies, kā? Viss? Viss? Par šo jā. A vidējais klients pēc mēnesī ir tāds pats, kā iepriekšējos gadus. Jā, bet vienkārši ir vairāk ir guļošie pacienti, vairāk ir nekā staigājošie. Projekta finansēšanas otrā kārta. Projekta finansēšanas konkursam otrajā kārtā tika iesniegti 6 iesniegumi. Nodibinājums atbalsts centrs Cimdiņš, biedrība nāc līdzi, nodibinājums Žālsirdības māja, krīzes centrs Paspārne un atvērtās durvis. Un vēl bija spēku punkts, bet kas netika tālāk virzīts un vērtēts, jo nebija iesniegts atbilstoši prasībām. Konkursa komisija izvērtēja tātad šos te mans piektus nosauktos projektus un ieteica virzīt ekonomikas un budžeta komisijā apstiprināšanai biedrības krīzes centrs ģimenēm un bērniem Paspārne projektu, kas paredz atbalsta sniegšanu audžu ģimenēm un aizbildņiem. Projektā kopējā summa ir 1160 eiro. Un komisija atbalstīja arī nodibinājumu alternatīvās aprūpas centra Žālsirdības māja projektu otrā elpa, kas paredz veikt automašīnas remontu, kas automašīna ir nepieciešama, lai nodrošinātu šī te nodibinājuma pamat darbību. Ir 4 struktūra vienības, kas atrodas 4 dažādās vietās un ir nepieciešama šī te gan preču, gan cilvēku pārvietošana starp šiem 4 punktiem. Un šīta projekta nepieciešamais finansējums ir 1422 eiro un 87 centi. Komisija ierosināja arī lūgt ekonomikas un budžeta komisiju piešķirt papildus finansējumu 326 eiro un 88 santīms, lai daļēji atbalstītu un piešķirt finansējumu šādiem projektiem. Nodibinājumam Cimdiņš ir nepieciešams finansējums 750 eiro apmērā, tātad daļēji tiek atbalstīts iesniegtais projekts, kas paredz remontēt, nomainīt multifunkcionālo centru. Tas ir kopētājs printers, faks, jo viņiem šī te iekārta ir nolietojusies esošā. Un iekārta ir nepieciešama ne tikai, lai nodrošinātu biroja darbu, bet arī ar materiāliem nodrošinātu dienas centra grupu nodarbības. Un tika komisija daļēji atbalstīja arī integrācijas centra atvērtās durvis projektu, kas paredz iegādāties leduskapi, zupas virtuves darbības nodrošināšanai, un tas ir 320 eiro apmērā. Kur tas komisijas lēmums ir? Pirkums nav vienas. Cīgi kopējā pieeja, var kaut kāds kopējais skaidrs pats savu? Jā, protams. Saskatājot, cik viņi bija kopējais tas resurs šim konkursam, cik bija kopējais projektu skaidrs, un lai mēs tas saprastu skaidrs vispirms. Tātad pieejamais finansējums 3300
125 eiro un 99 eiro cena. 3000 eiro bija pieejams. Un projektu iesniedz par kādu kopējo summu? Projektus iesniedz par kopējo summu. Ievēram vēl atlīdz tās ir. 3000, tad pieprasītais finansējums bija 5542 eiro un 87 centi. Un komisija ieteica atbalstīt 3652, tas ir par 326 eiro vairāk nekā pieejamais finansējums. Ja es beidzot atrast, tad kopā bija 5691 un pirmajā kartā 2365 bija iztērēta. Tātad pār 3395. Jā. Šeit otrajā kartā. Jā, nu skaidrs, nu kāpēc tad tas lēmums bija tāds, kāpēc tos atbalstīja pilnībā, tie bija vairāk atbildi vai kā? Tie, nu, tātad komisija savu lēmumu pieņēma vērtējot atbilstoši nolikumam pēc punktiem. Šie divi projekti ieguva visaugstāko punktu skaitu un viņiem arī tika piešķirts šis finansējums pilnā apmērā. Cimdiņš un atvērtās durvis saņemtās punktu skaits bija diezgan līdzīgs, bet zemāks. Un ņemot vērā šo, ka šī abi nodibinājumiem šīs plānotās iegādes ir ļoti nozīmīgas darbības nodrošināšanai, komisija nolēma atbalstīt daļēji. Bet vēl būtu nepieciešams papildus 326 eiro, lai atbalstītu arī daļēju šo tiesu. Jā, nu, varbūt es ievēršīšu lielāks skaidrību, tāds man liekas bišķi par samuģinājumu. Tātad, četri projekti iesniegti. Nauda pietiek pilnā apmērā diviem projektiem. Komisija aizbrauc tos, kas paliek aiz bords, aizbrauc uz vietas dabā, apskatās, nu, cik liela ir tā nepieciešamība. Konkrēti cimdiņam izgājis no ierīnes ir multifunkcionāla iekārta, printers, kopieris, faks aparāts. Ja tā nav, nu, tad viņiem ir operatīva faktiski, faktiski tas ir ļoti nepieciešams pamatlīdzeklis, kas ir nepieciešams darbības nodrošināšanai. Nu, vienojamies, ka faktiski no pieprasītās summas, ja varētu pusi viņiem atrast finansējumu, tad otra pusi no savas senītiskās darbības arī varētu nofinansēt. Tālāk seko apmeklējums Zubs virtuvē, kur ir atkal līdzīgs stāsts, ir ļoti nepieciešami saldēšanas iekārta vai ledusskaps. Vienojamies, ka tas viss nepieciešamā šī gadījumā ir tas ledusskaps un lūdzam izskatīt pašvaldību iespēju tad piešķirt vēl 326 eiro. Tādējādi mēs varam nodrošināt gan cimdiņu vajadzības, gan arī šīs te zubas vietas vajadzības. Nu, kā tu vērtē to, ko noraidīt pilnībā? To? Nu, tas pilnīgi arī neatbilst nekādiem izvirzītām konkursu prasībām, jo principā visi pārējie četri pilnībā atbilst, vienkārši finansējumu trūkumu, pēc mēs nevaram atbalstīt visus tā. Jo tas ir pilnā apmērā. Jā, jā, un arī konkursu nolikums to atļauj atbalstīt daļējā apjomā, bet šī gadījumā arī ar to esošo līdzekļu apjomu mums nepietiek, lai atbalstītu. Žēlsirdības mājas mašīnas remonta izmaksas ir korekts? Jā, tur izmaksu tām ir stipri lielākā, bet viņa liela daļa viņa finansēs tomēr. Viņa nevar iesniegt tik lielu pieprasījumu uz Ventspils pašvaldības konkursu izsludināto. Līdz ar to viņa ir sameklējuši citu finansējumu, finanšu avotu. Varcabot, es sapratu, ka tavs priešlikums ir 320 eiro. Nu, es lūdzu, jā, ir piešķirta. Kas var no kurienes?
Sociālajam dienestam veidojās sociālajā šajā budžetā ekonomijas, tad no ar tā budžeta ietveros arī, šis arī, nu, protams, šis sociālās sfēras ietveros, tad tur arī ekonomija ietveros. Kolēģi, atbūt. Piekrītam, jā? Jā. Paldies. Deleģēšanas veikums. Sadarbības veidi ar ideju autoriem. Un viens ir tās padzinātājs, kur mēs strādājam pastāvīgi. Gada plāts ir 20 šādas sadarbības ar ideju autoriem, viens palielu un trešā ceturšpēc. Beigām bija sadarbība, ir jau sadarbība veikta ar 15 ideju autoriem. Kā var redzēt, pirmā ceturksī sešas šādi sadarbības, un tad veiktas trešajā trīs un pēdējā trešajā ceturksī izveidojām sadarbību vēl ar sešiem ideju autoriem, kuriem teikt veikts padziļināts darbs. Un no šiem 15 cilvēkiem 15 ir deklarēti Ventspils pilsētā. 7 Es atvedējos jau 7, kas nozīmē, ka pārējie cilvēki ir ārpus Ventspils un vēlas veidot uzņēmējumu Ventspilī. Un īsumā arī nokomentēšu, kas ir šeit seši jaunie biznesa uzsācēji, kuriem ir sadarbība 3. ceturksnī. Faktis idejas ir tādas, ka viena ideja ir veikt krāvas automašīnām šo krāvas kasta pārgūvi un montāžu. Cilvēks ir ārvalsts, viņš grib atgriezties Latvijā, un tas ir tas, ko viņš ir darījis Anglijā. Un izsver iespējas, lai to var darīt Latvijā un Ventspilī. Tad ir divas idejas no veikaliem Ventspilī, viens ir apģērba, viens ir bērnu precēm. Tad ir stikla šķiedras ražotnes izveidi. Ir plāns un ir jau uzsākta darbība, faktiski pirmie soļi Ventspilī. Tad ir jaunietim elektronikas jomā ideja nodrošināt pakalpojumus esošiem elektronikas uzņēmumiem ražošanas instrumentu izstrādēs. Viņi ir tādi individuāli instrumenti un faktiski ir jau pieredze un gribas sevi sākt to darīt. Un pēdējie ir studenti, faktiski vēlmi. Elektronikas jomā izrādāt tādas GPS izsakošanas ierīces, ar kurām, kur, teiksim, aprocas, kuras var izmantot, teiksim, nometnēs vai vēl kaut kur, lai redzētu, ka nepazūda cilvēki vai mantas. Tātad šādas sešas idejas nākuši klāt, trešā ceturksnī, faktiski darbs ar viņām turpinās arī šobrīd. Tas bija iepriekšējo divu ceturkšņu idejas. Tad ir otrā kategorija cilvēki, kuriem mēs satikamies vienreiz, ir ideja. Ideja cilvēki viņi atnāk, un tad mēs pārunājam tad turpmāko rīcību attiecībā šo ideju, un kāds ir iespējas dabūt finansējumu un atbalstu. Un šādi gadā bija plānos, būs 15 šādas konsultācijas. Uz 3. ceturkšņa beigām ir bijušas 28 tikšanās un attiecīgi vienreizējas konsultācijas sniegtas. Redzams, ka lielākā aktivitāte bija pirmā ceturksnī 18 personas, kas varbūt kā uz gadu viņu apņemās jaunas plānas un lielāka aktivitāte. Un otrā ceturksnī 7 un vasarā 3 šādi cilvēki bijuši. Tas nozīmē, ka vasara ir atpūšā droši pamatā cilvēki. Un šeit no 28 personām Ventspilī deklarē 20 personas. Un trešā kategorija, kā mēs veicinām biznesa uzsākšanu Ventspilī semināru apmācības, un šeit bija gadā plāns, kad 165 personas gūs šādas apmācības, un uz 3. ceturksnī 182 personas jau ir saņēmuši iespēju būt semināros un apmācībās. Un 3. ceturksnī bija viens apmācības, tāpēc tur ir
apmācīt 22 personas, neskatot 10 no Dāvnīja pirmo reizi apmācībās. Nu, kopā no šīm 182 personām Ventspilī deklarēta 107 cilvēki, kas ir apmeklējuši apmācības. Nu jā, tad tā. Un faktiski vēl ir vienmēr jautājums. Nu, palieciet tā. Jā. Kas ir tas bija seminārs? Seminārs bija par to, jā, kā veikt tirgus un konkurentu izpēti, kas faktiski ir ļoti aktuāls jautājums biznesa uzsācējiem, jo tirgu viņi nav bijuši, un, un faktiski kā saprast tirgu. Kā plānot biznesu. Kas to sniedza? Informācija. Kāds bija pats konsultants, kāds no malas, to jūs pats darījāt vai kā? Nu, lektors bija Edgars Strolis, kas ir Dalas biznesa inkubatora uzņēmuma Skandihausa vadītājs, un arī viņš strādā marketinga aģentūrā, Digibrand, faktiski kaut kā 20 gadu pieredze šajā jomā. Praktikas, teiksim, tā. Un, jā. Ko tad jūs vēl ir jautājums, vai ceļam, lūdzējam tā? Tā tad, faktiski vēl ir jautājums, vai ir tāds rezultāts, vai, lai tiek sniegts uz, atbalsts uzņēmumiem, kas sāk darboties, notrašina darba vietas, tad jā, trešā ceturtī šāds viens uzņēmums ir, tas ir CIA Ventspils kompozīts, kas plāno ražot stikla šķiedru, un faktiski jūs septembra pašā beigām viņi arī pieņem darbiniekus un arī turpmāk varēs redzēt, kā attīstās nodarbinātība un nodokļi. Nu, tas bija iepriekšējā pusgadā, arī bija trīs radīti komersanti. Un tad noslēgumā vēl divām citām iniciatīvām, kas tika īstenotas trešajā ceturksnī, viena ir tāda, ka IT uzņēmums DPA, viņiem Ventspilīgās tehnoloģija centrs Qualio, un viņiem ir bija iniciatīva startup iniciatīva veicināt uzņēmējdarbību jauniešu vidū. Tātad faktiski mēs sniedzām atbalstu pirmā semināra rīkošanā Ventspilī, kas bija 6. augustā, lai informētu uzņēmumus par, par šo iniciatīvu un aicinātu iesaistīties šajā iniciatīvā. Tur bija 15 dalībnieki kopā. Jā. Pēdējā iniciatīva, kas ir aizsākta, bet vēl nav noslēgta, kur plānots noslēgt novembrī. Lai veidot ciešāku sadarbību ar augstskolas studentiem un saprastu, ko viņi vismaz vēlās, un vairāk iesaistīt viņus apmācībās un biznesa komandās, mēs veicam studentu aptauju, mēs ejam uz lekcijām, mēs īsi iepazīstinām ar to, ko ideja studija dara, par labajiem stāstiem, veiksmju stāstiem un arī sadarbības iespējām. Tad mēs veicam īsu anketēšanu. Un oktobrī tad faktiski mēs esam jau noanketējuši 70 studentus, no kuriem faktiski 5-7 teica, ka viņi gribētu savu biznesu. Tas ir gandrīzai visi, kas ir ļoti daudz. Bet faktiski no 79 teica, ka viņi jau studiju laikā gribētu uzsākt savu biznesu. Savukārt vēl 23 gadu laikā pēc studijām. Tā kā faktiski nu, šie 9 plus 23 tie, kuri visticamāk ir ideja studijas klienti. Tad novembrī plānots pabeigt arī aptaujas studentiem un jau izvērst ciešāku sadarbību un droši gan nākamgad ar viņiem. Tā kā, tas arī īstumā viss mans puses. Paldies! Biznesa inkubatorā no idejas studijas nav uzņemts neviens, ja tur vairs nav iespējas pašlaik uzņemt, kamēr jau un atsākusies programmu. Šajā gadā nav bijis iespēja, tad sākot nākamo gadu būs iespēja uzņemt. Nu, pagājušajā gadā mēs uzņēmām CIA Online, kas ir. Bet ir tādi, kurus varētu uzņemt, ja būtu tādi iespēja no tiem jūsu klientiem, šī gada klientiem? Ir, jā, ir 4H tehnoloģija, kas nodarbojas ar mobilo aplikāciju izstrādi un Ventspils kompozīts, kas ar stiklišķienu plāno no ražu. Pēc jūsu vērtējumu viņas varētu piedāvāt biznesa inkubatoru un duši arī uzņemt. Jā, jā, tā kā tādi 2-3 varētu tādi būt un tādi 2-3, kas īsti neatbilst informācijai. Lūdzu jautājumu kādu? Jūtas kundu. Ekonomikas nodarbība. Ekonomikas nodarbība. Veicamā darbībā atbilst
jā, nu, tas tāds formāls vērtējums, pēc skaitļiem, bet pēc būtības jūs pasakot, kā viņi tur iet. Ir kādi jēga no visas tās darbības, kā jums liekas? Viņš kungs jau izteica savus pielūgumu par skaidriem, kas, kas jāsasniedz, ir izpilde, vairāk par mazāk. Bet šī, šāda līmeņa palīdzība šajā brīdī ir nepieciešama. Ir sevišķi, kad nav tādu šobrīd Eiropas Savienības fonda atbalsta. Tieši šis, ko viņi dara, uzsācējiem ir noderīgs šajā pašā uzsākuma stadijā. Kā tur, Mārtiņ, nākošajā rīta periodā ir paredzēts arī pirms inkubatoriem šādi veidi atbalsts? Jā, faktis, nākamais periods ir 2016. līdz 2020. Gads, kur tur ir paredzēta, pirms inkubācija paredzēta nauda, pamatā apmācībām, mēs ceram, ka arī maza apmēra grantiem, un tādī brīdī faktiski arī. Bet nākošajā gadā vēl pašvaldībā būtu jāplāno finansējums? Jā, būtu ļoti labi. 16. Gadā jau tas nav vajadzīgs. Jā, jā, tieši tā. Jautājumi, kolēģi? Nu, tie skaidri atbilst mūsu līgumam, ja, tā kā jāatceriek līdz, bet gada beigām vēl būs aktivitāte lielāka. Jā, jā. Visi vasaras laiki beigušies. Nav jautājumi, kolēģi? Nav. Paldies. Paldies. Tad turpinām, jā. Paldies. Dēļas labu strateģi Eiropa 2020. Man vienā darbūtu. Pašvaldības viedoklis par strateģi Eiropa 2020. Varbūt stādēties priekšā, varbūt ne visi kolēģi jūs pazīst, jūs tādā vairāk Rīgā strādājat. Labdien, mani sauc Anda Grantiņa, attīstības pārvaldes, investīva nodaļas, vadītājs, vietniece. Jā, tā kā es, kā Vitlēm kungs teica, tā kā es sēžu Rīgā, varbūt mani mazāk kāds ir redzējis. Tātad par stratēģiju Eiropa 2020. Pastīvi var teikt jumta dokumentus, uz kā arī publēta ir darbības programma, kura, kā mēs zinām, ir apstiprināta šī gada 8. Oktobrī jau Eiropas komisija un visi darbi jau ir sākušies. Šī stratēģija ir tā jumta dokuments, uz kā arī darbības programma tiek pamatota. Un tagad mazliet varbūt par to kronoloģiju. Attiecīgi šī stratēģija tika izstrādāta 2010. Gadā, un tās mērķis bija uzlabot Eiropas Savienības konkurētspēju. Attiecīgi, kā arī veicināt izaugsmi un nodarbinātību ikvienā no Eiropas Savienības dalību valstīm. Savukārt, šī stratēģija paziņojums, kas attiecīgi arī izsūtīts tika atbildīgām iestādījām struktūru vienībām, tika izstrādās 2014. Gada martā ar mērķi pārvērtēt un izvērtēt šos 4 gadus, kopš šī stratēģija tā kā ieviesta, un varbūt paskatīties, ko mainīt, ko uzlabot attiecīgi uz nākamo periodu no 2015. Gada līdz 2020. Gadam. Jā, es atvienos, tad datums parādās. Un attiecīgi pēc šīs sabiedriskās apspriešanas, kas noslēdzās tieši šodien, un tāpēc arī šī sanāksmīte, un arī mēs gribam sniegt viedokli no pašvaldības puses, nu, tad mums arī jāvienojās būs, tā kā akceptējam šo attiecīgi izstrādāto viedokli. Nu, es varbūt nepārstāstīšu šīs tās prioritātes, uz kā pamatojās šī stratēģija. Gudra izaugsme, ilgspējīga izaugsme, iekļaujoša izaugsme. Attiecīgi, tad ir 7 pamata iniciatīvas, kas ir ietverts katrā no šīm prioritātēm. Un tad ir šie 5 pamata mērķi, tie, manuprāt, ir vairāk zināmi un redzēti kaut kur. Attiecīgi par nodarbinātību. Nodarbinātības mērķis ir tieši Eiropa 2020. Nodarbināt 75% vecuma grupā no 20 līdz 64 gadiem. Attiecīgi uz pētniecību un attīstību ir paredzēt 3% no IKP. Attiecībā uz klimatu un enerģētiku šie tie 20-20-20, kā arī viņus bieži vien lieto. Pirmais ir tieši par siltumnīcas efektu izraisošo gādu emisiju samazināšanu par 20%. Otrs ir atjaunojamās enerģijas īpatsvara kopējā enerģijas patēriņā
samazināšana par 20% un energoefektivitātes palielinājumu par 20%. Attiecīgi par izglītību šie mērķi ir saistīti ar priekšlaicīgi skolu pamatošo jauniešu īpatsvaru samazināšanu zem 10% un panākt, lai augstākā izglītībā vecuma grupā no 30 līdz 34 gadiem mācītos 40% vismaz no valsts iedzīvotājiem, tieši vecuma grupā. Un par nabadzību ir samazināta par 20 miljoniem, bet no šie ir tikai Eiropas lielie mērķi. Un katra valsts ir attiecīgi izvirzījusi arī savus mērķus, kas ir, nu, daži no viņiem sakrīt ar Eiropas mērķiem, daži ir, varbūt, nu, var teikt, tādi mazliet piezemētāki. Un šeit attiecīgi parādās Latvijas mērķi. Nu, pie manis nosauktajās attiecīgi tie 5 pamatmērķos. Un, kā redzams, pēdējā ailīte ir šī izpilde uz pašreizējo brīdi. Nu, pašreizējais brīdis pēc Eiropas komisijas pārstāvniecības teikt, tas ir februāris, bet dati būtībā ir 12-13 gads. Nu, tas ir no Eiropas ņemts. Kā mēs redzam, šobrīd, var teikt, nesasniegsim mērķi attiecībā uz pētniecību un attīstību, jo tur bija paredzēts līdz 20. Gadam 1,5%, no IKP šobrīd tie 0,66% tikai. Un attiecīgi, var teikt, ir izpildīti šie pēdējie trīs tajā tabuliņā. Man arī par agrīno skolu, tā kā agrīno skolu gan par augstāku izglītību, gan arī par tiem bērniem, lai cestos viņus pēc iespējas vairāk iesaistīt, lai viņi izglītotos. Un arī pēdējais par nabadzības samazināšanu. Tas arī redzams, kā ir izpildīts. Tā kā, nu, Latvija virzās diezgan progresīvi un samērā ātri. Nu, šeit es ieliku arī grafikus attiecīgi, lai varētu redzēt par pārējām dalību valstīm. Par katru no mērķiem, es nezinu, vai mēs varbūt ļoti sīki pieskārsimies, varbūt var iet uzreiz uz secinājumu daļu, kur arī parādīsies attiecīgi par katru no šiem mērķiem tādi būtiskākie aspekti. Nu, svarīgākais ir tas, ka katra no dalību valstīm izvirzīs šos mērķus. Viena izvirzīs ļoti ambiciozus mērķus, viena izvirzīs ļoti piezemētus mērķus. To arī Eiropas komisija tā kā savos secinājumus norāda, ka nu, tad būtu kaut kādā ziņā mērā jāvienojās, lai šie mērķi nu, nebūtu tik liela šī amplitūda, tā gradācija. Jo, piemēram, tāpat pētniecība un attīstība, Kipra un Malta izvirzīja 0,5% no IKP, nu, Skandināvijas valstis, Zviedrija, Somija 4%. Šeit ir panodarbinātība tieši, un šeit ļoti izlaca ārā tieši Grieķija, Spānija un Horvātija, jo tur jūs vairāk skāras attiecībā šī krīze, šīs krīzes ietekmes vairāk redzama, un nodarbinātībā ir liels kritums. Nākamā ir tieši par pētniecību un izaugsmu, ko es pirmīt jau minēju, par šiem arī ļoti lielo tā kā, nu, gradācijas amplitūdu, 0,5 līdz 4%, un īstenībā var teikt, ka Skandināvijas valstis ir tās, kas tieši attiecībā uz izglītības jautājumiem un pētniecības jautājumiem, protams, iet tā kā pa priekšu dienvidu valstī, nu, piemēram, Grieķijai, Kiprai, tas izteikti redzams ir. Mēs pie dienvidu valstī? Mēs pie austrumiem. Pēc rezultātiem? Pēc rezultātiem, nu... Tuvāk, jā? Tuvāk sanāk īstenībā dienvidu valstīm, jā, pēc tiem rādītājiem. Mm. Par siltumnīcu gāzu emisijām Eiropa kopumā ir tu tam, lai sasniegtu šo mērķi, taču attiecīgi Latvijai nu, nebūs iespējams sasniegt šo mērķi. Tas arī parādīsies vēlāk mūsu secinājumus tieši par šo nepelnītu lielo uzmanības pievēršanu tieši CO2 emisijām un naudas attiecīgi iedalījumu. Tad nākamais ir par atjauniem energoresursiem. Nu, būtībā šis mērķis un arī energoefektivitāte, viņi ir tie trīs mērķi, kas būtībā Eiropas komisijas tā kā, nu, mērogā uz skatu kopā. Nu, tāpēc arī tie 5 un 3. Bet, nu, principā arī uz šiem mērķiem, gan uz atjaunojumiem energoresursiem, gan uz energoefektivitāti, viņi ļoti krasu atšķirās katrā no dalību valstīm. Protams, te arī parādās šis reģionālais aspekts, kad nu, tā kā dienvidvalsts vairāk tikai piezemētas ir un neizvirz tik ambiciozus mērķus, lai gan saistībā ar atjaunojumiem energoresursiem tieši trīs dalībvalstis,
Zviedrija, Igaunija un Bulgārija būtībā jau uz 2012. Gadu savus mērķus ir sasniegušas. Malta tur grūti saskarīgi, bet viņai ir tikai 10%, piemēram, Zviedrija 49%, tā kā nu arī šī ir ļoti lielā gradācija. Tas pats arī par energoefektivitāti. Taču attiecībā uz agrīno skolas pamešanu, kā jau iepriekš minēju, Latvijā šis mērķis ir sasniegts, un arī Eiropas Savienībā kopumā šis mērķis ir sasniegts. Ja paskatās to svārstību, var teikt, ka kopš 2000. Gada attiecīgi ir vērojams strauši samazinājums, bet līmenis tomēr pārsniedz 10%. Šobrīd Eiropā kopumā tas ir 12,7%, līdz ar to, nu, ja 2,7% punktu tomēr Eiropas Savienības līmenī kaut kā jau teikt ir jāpiedzen. Attiecībā uz augstāko izglītību var teikt, ka Latvijā šis mērķis ir sasniegts, arī kopumā Eiropas Savienībā viņš ir sasniegts. Pieaugums laika periodā no 2000. Gada līdz 2012. Gadam ir 13,3%. Taču, ja mēs skatāmies... Pieaugums kā mēs attiecīgi, kā dalība valsts ir sekmējušas, lai tajā vecuma grupā no 30 līdz 34 gadiem šie iedzīvotāji, nu, tā kā iegūtu šo augstāku izglītību. Nu jā, arī šeit tās svārstības ir ļoti lielas, piemēram, Itālijai no 26 līdz 27%, bet savukārt Īrijai ir 60% mērķis. Eiropas Savienībai attiecīgi 40%, tā kā Īrija ir diezgan augsts mērķis uzstādījusi. Nu, visaugstākais mērķis ir Luksemburgā, 76%. Un attiecīgi pēdējais ir par nabadzību. Latvijai, kā jau iepriekš sākumā minēju, šis mērķis ir izpildīts, bet Eiropas Savienībā kopumā viņu nevarēs izpildīt, jo pēc šajā novērtējumā sniegtajiem datiem var teikt, ka kopā saskaitot šo visu dalībvalstu tā kā rādītājus, tie sastāv tikai 12 miljonus, un Eiropas Savienības mērķis ir 20 miljonus, tā kā nu, līdz 20. Gadam to nekādīgi nevarēs sasniegt. Un arī šeit ir ļoti liela tā no amplitūda, piemēram, Nīderlandē ir mērķis 14,9%, un attiecīgi Bulgārijā ir 44,8%. Tagad īsumā par secinājumiem, ko attiecīgi attīstības pārvalde izvirzīja, jā, piebildīšu, ka šī priekšlikuma tika sniegti no 19, tika saņemt 19 priekšlikumi, gan no iestādēm, gan no kapitālās sabiedrībām. Jāsaka, liels paldies par idejām un ierosinājumiem. Un kopumā šie secinājumi ir tādi, ka Eiropas Savienības dalību valstu individuālajie mērķi būtiski atšķiras, kā jau iepriekš minēju. Gandrīz katrā no mērķiem var izdalīt kādu, var teikt, tādu īpašu gadījumu, kas būtībā lec ārā vai kādu valstu grupu sevišķi izglītībā. Attiecīgi laika periodā līdz 2020. Gadam būtu jāfokusējās uz tiem mērķiem, kas nav sasniegti. Šajā gadījumā tā būtu nodarbinātība, pētniecība un nabadzība. Pārējie mērķi vairāk vai mazāk ir sasniegti un tā virzība ir tā kā nu, pozitīva. Trešais šie izvirzītie mērķi... Ja, varbūt arī tos vajag pierastīt tos šī punkta, tas konkrēti, trīs plāti. Jā. Jā. Nosaukt. Tā. Par trešo izvirzītie mērķi ir sasniedzami, ja tie ir iekļauti valsts strateģiskos dokumentos un saistītajos normatīvās aktos. Tādēļ, ka piemēram par energoefektivitāti atjaunojamiem energoresursiem ar segiem, būtībā to visu paredz regulas. Līdz ar to, tas tā kā ir noteikts, ka dalību valstīm tas ir grib vai negrib jāsniedz. Bet attiecībā uz izglītību, būtībā var teikt, ka šie mērķi nu, ir tieši dalību valsts kompetencija, kā viņi mums sasniegs. Jo, kā zināms, izglītībā sistēma, nu, to nosaka katra dalību valsts atsevišķi, līdz ar to arī paredzēt kaut kādus speciālus mehānismus vai instruments, tas ir attiecīgi katras dalību valsts kompetencē. Varbūt šeit jāpiemētenī, tie skaitā valdības deklarācija un rīcības plānā. Ja jau reiz mēs runājam par konkrēto brīdi, runājam, ja jākoncentrējas uz mērķiem, kas nav sasniegt. Nu. Kas pašlaik ir aktuālākas? Latvijā? Nu jā. Ko valdība tagad gatavo? Gara deklarācija. Deklarācija, tas pārējais būs rīcības plāns, kur arī tas jāpārēc jūs labdarbā, ja nav jāiet, ja tas nebūs jaunās valdības nekas iekļauts no tā, ko jūs šeit piedāvājat. Nu, mēs kā tu norādām, ka tu... Nu jā, jūs nosaucat to vispārīgā, nu, jā. Vispārīgā formulējumā, bet viņu
varbūt var par aktuālu brīdi arī konkrēti sīstāt. Nu, es varu pieminēt, jā, vienkārši, mēs sūtam zirabs. Kolēģi, jūs sagiedrīt, ja, ja kāds iedos? Jo, jo, protams, ne visi šie mērķi mums ir jāsasniegt obligāti. Tas būs tālāk. Jā. Tātad ceturtais Eiropas Savienības mērķu sadali būtu jāizdala attiecīgi valsts mērķos sīkāk, jo tā, mūsuprāt, var sekmēt šo mērķu, nu, tā kā sasniegšanu, un tas arī būtu pozitīvi vērtējums. Šeit mēs ierosinām varbūt paredzēt tādu aspektu, kad, ja mainās attiecīgi ekonomiskā situācija vai ģeopolitiskais stāvoklis, nu, tad Eiropas komisijai būtu jāparedz kaut kāds atbalsts mehānisms. Te, nu, te var minēt piemēru par šo Krievijas noteikto embargo, nu, ja būtu kaut kāds mehānisms, kā var palīdzēt attiecīgi, tad, nu, varbūt... Jā, to, to vajag obligāti pieminēt. Jā, jo, nu, tas jau viss ir saistīts ar šiem visiem mērķiem, nu, līdz sevišķi nogadinātību. Jūs kā piemēru varat iepavās arī to minēt šeit? Jā, tas jau ir minēts, vienkārši cīkāk neizdalīgi. Attiecīgi nākamais, mūsuprāt, visspēcīgākais Rīgas ir tieši, ko var izmēram dalībvalsts, ir tieši Eiropas Savienības fondu programmas, jo, ja valstis vēlēsies piesaistīt finansējumu, viņas būs gatavas mainīt arī valstu politikas plānošanas dokumentus, bet attiecīgi, nu, zinām, mērā pieskaņot šo mērķu sasniegšanai. Tikai mūsuprāt būtu jāpanāk ES fondu atbildīgāk, mazāk birokratizēta un ievērojami efektīvāk izmantošana. Nākamais ir, lai sekmētu mērķu sasniegšanu ES mērogā, mūsuprāt būtu nepieciešams no Eiropas komisijas puses uzraudzīt tieši šo mērķu tā kā izvirzīšanu. Par, par kontroli mēs tā kā necenšamies noteikt, bet nu, to, tomēr par to nu, tā kā izvirzīšanu, jo, lai neveidotos situāciju, kad, kad viena dalībvalsts izvirz ļoti pieticīgus mērķus, kurus būtībā viņi pēc viena gada vai diviem gadiem sasniedz, un citas dalībvalsts izvirz ļoti ambiciozus mērķus, kurus nu, nu, tas tā kā mūsu ierosinājums. Nākamais attiecīgi jauna mērķa izvirzīšana līdzās jau esošajiem būtu mūsuprāt iespējami tikai tad, ja pie nosacījuma ja visi, jau izvirzītie mērķi tiku sasniegti. Un tā kā nav vērts izvirzīt kaut ko jaunu, ja mēs esam tikai nu, burtiski pusē, jo trīs, kā jau minēju, šie mērķi nu, vēl tā kā nav sasniegti Eiropas Savienības mērogā. Bet tā nav, ka tas tā nav šobrīd, ka tie mērķi ir jāskaņo viņiem. Nu, ir kaut kādi Eiropas, Eiropas Savienības kopējie mērķi, un tad ir valsts savas mērķi. Jā, tas nav tāds zināms process, kad saruna process, un tad vienojas, cik kura valsts ir. Nu, šis jūs ierosinājums, viņš nav pracēja, viņš nav reāls šobrīd. Katrs izvirza kāds ienāk prātā un viss. Apmēram tā iznāk pēc jūsu ciņā. Par to izvirzīšanu nemāku teikt, jo ir Nacionālā reforma programma, uz kā pamata 11. Gadā Latvija, piemēram, sagatavoja arī šo mērķu pamatojumu un attiecīgi šo, šos, šos nu, mērķus, bet, nu, diemžēl nemācēšu atbildēt vai... Vai no, Eiropas komisija uzrauga. To, kā es rakstīju, tā jau pareizi būtu šiem piemēram. Visticamāk, viņi sūta saskaņošanai, bet par to vai, nu, cik daudz dalībvalsts varēs tā kā atvēlēt resursus un, tā kā uzspiest. Jā, to nemācēšu teikt. Nu jā, pēdējais ir par ļaut dalībvalstiem ES fondu programmas izmantot elastīgā veidā. Šeit var minēt, protams, šo piemēru ar SEG emisiju samazinājumu, ko Latvija, kā mēs zinām, viņš ir par 242%, tā kā attiecīgi, viņi samazinās Latviju par 242%, vienlaikus Latvija ir vienīgā Eiropas Savienības valsts, kas vairāk absorbē nekā emitē šīs emisijas, tādēļ mēs uzskatām, ka būtu vajadzīgs pārskatīt, lai nevajadzētu vienkārši līdzekļus iztērēt neliederīgi, un, un, un mēs piedāvājam attiecīgi līdzekļus. Vien tālāk jums, to, ko jūs stāstīt, tas pašlaik nav uzvērts. Un vienkārši paredzēt tos līdzekļus mūsuprāt tām lietām, kas, kas, kas Latvijas gadījumā tie būtu mazie vidēji uzņēmumi un paredzēt viņam atbalstu cilvēku resursu attīstību un jaunu speciālus piesaist reģioniem. Bet, nu, kā jau mēs vīrosim, vienkārši elastīgā veidā skatīties, nenoteikt vienu, vienu uzstādījumu attiecīgu Latvijas gadījumā, piemēram, nu, tas, tas, tas vienkārši tie segi, nu, var teikt, nav īpaši saistoši, jo 480 miljonus paredzēti. Nu, tā kā... kā tās būtu mums. Tas būs skaidrs. Jums ir kaut kur tajos jūsu secinājumos par efektivitāti, ne tikai par, ne, par zaļo pusi, bet par efektivitāti ekonomisko. Jo jā. Mēs savos šajos projektos vienmēr to izvērtējam kā pirmo kriteriju pirms, pirms piekrist kādas.
finansējumu. Jā, nu, kad šis finansējums ir nepārdomāts un attiecīgi balstīts uz ekonomisku kādēļ, jā, tad tas ir minēts. Tas ir jāpārdomāts? Nu, jā, es vienkārši nenolasīju to tekstu, bet, nu, attiecīgi tajā secinājumā ir tajā viedoklī, kas ir vēstulē, tas ir tā kā, astotais punkts ir tā kā izvērstāks tieši par šo, kā jūs minējat, ekonomisko atdevi. Jā. Viss, jā? Jā. Lūdzu, kolēģi, kādi jautājumi? Nākamie soļi? Nu, tas varbūt īsumā par to, kā Eiropas komisija virzās. Savi ir stāstriežami visā Eiropas Savienībā? Jā. Šodien ir pēdējā diena, kad ir jāsniedz, attiecīgi, plānos ir 15. Gada sākumā jau piedāvāt. Valstis apkopo, jā, līdz gada beigām šos rezultātus. Jā, 15. Gada sākumā jau ir nu, kāds projekts, attiecīgi, un 15. Gada pavasaris jau šis vidusposma izvērtējums jau tā kā nodaudz Eiropas Savienības padomē apspriešanai. Vienīgais būtiskais aspekts, ko varbūt var piemetināt, ka šī senāk izvērtēšana sākās vēl nu, iepriekšējās Eiropas komisijas sastāvā. Kā zināms, tagad ir apstiprināts jaunais komisijas sastāvs, tā kā nu, iespējams būs jau kāds. Labi. Lūdzu, kolēģi, kādas domas ir, kādi jautājumi papildināti? Līdzi, ko tu saki? Nā. Vai jau tev kāds piebildināts? Labi, kolēģi, tad tādu atbalstām, ne? Paldies. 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 Paldies.